Stingro pandēmijas ierobežojumu laikā ražotāji viens pēc otra interneta vidē atvēra veikalus pārtikas produktu tirdzniecībai. Šī gada sākumā vērojama pretēja tendence. Janvārī par interneta veikala slēgšanu paziņoja uzņēmuma Orkla O veikals. Protams, šī te klātienes iepirkšanās atgriezās, līdz ar to arī e-veikala, teiksim, pieprasījums pakāpeniski samazinājās. Un tieši tādēļ arī, nu, tā teikt, sekojot līdzi šai te paradumu maiņai, uz doto brīdi mēs esam pieņēmuši lēmumu e-veikalu uz kādu laiku slēgt. Arī Food Union piederošais piena veikals, kas pērn apgrozīja 3,1 miljonu eiro, ar nākamo nedēļu darbību tomēr izbeigs, jo gada beigās novērojas lejupējoša tendenci pieprasījumam. Pēdējā laikā redzējām, ka patērētāji labprātāk iepērkas klātienes veikalos, tāpēc rūpīgi izvērtējot pieprasījumu izmaiņas, nolēmām slēgt pienaveikals.lv, sākot ar šī gada 15. marta. Pavisam cita tendence lielākajiem pārtikas tirgotājiem lielveikaliem, īpaši tiem, kuru piedāvātais preču sortiments ir plašs. Stingro pandēmijas ierobežojumu laikā visu attālinātās iepirkšanās pieprasījumu pat nebija iespējams apmierināt. Lielveikalu e-veikala sāka kāpināt apjomu, un pretēji ražotājiem, kuri savus veikalus slēdz, lielveikali joprojām e-veikalos redz nākotni. Tagad darbu var veikt mierīgākos apstākļos, pircēju skaits stabilizējies. Lai gan salīdzinot ar klātienes veikalu apmeklējumu internetā pārtiku pērk tikai daži procenti klientu, šis skaits joprojām ir augošs, un arī klienti ir visdažādākie. Gan jaunie vecāki, gan cilvēki ar pārvietošanās grūtībām, gan aizņemti cilvēki, kam nav laika klātienes pirkumu veikšanai. Piemēram, Barbora secinājusi, ka daļa no Daugavpils klientiem nemaz nedzīvo Daugavpilī. Mēs redzam, ka pircēji pasūta saviem vecākiem, vecākiem cilvēkiem citā pilsētā. Pamatā viņi veic pirkumus vecākiem, jo tāda vai cita iemesla dēļ viņiem ir grūti iepirkties. Atšķirībā no pandēmijas laika, e-veikalu pircēju prasības ir augušas. Patērētāji pieprasa ērtu lietotni un ātrumu. Vai tā būtu ātra saņemšana uz vietas veikalā vai ātra preču piegāde līdz namdurvīm? Viņi ļoti grib saņemt visu ātri un uzreiz. Ja pandēmijas laikā viņi vairāk veltīja laiku tieši lielu pirkumu apkopošanai un arī tad bija iespēja viņiem sagaidīt šo savu pirkumu, šobrīd pircējs grib visu ļoti ātri un ir gatavs arī spontāniem pirkumiem e-veikalā. Interneta tirdzniecības pieaugumu pārtikai uzrāda arī aptaujas, un pieaugums nav par labu mazajiem. Gan fiziskā lielveikalā pieauga, gan interneta lielveikalā. Mēs visi esam slingi un negribam daudz kustēties, arī pat to pirkstu negribam datorā kustināt, lai meklētu vairākas adreses. Pie viena iegāji, samaksāju un viss. Jā, cilvēki grib vienu vietu visu izdarīt. Ingūna Gulbe arī norāda, ka tas ir likumsakarīgi. Lielajiem ir vairāk resursu izveidot ērtas lietotnes un attīstīt pakalpojumu. Mazākiem tas prasa lielākus ieguldījumus un konkurēt ir grūtāk. Zando Zobalo, Divorža Pickis un Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.